Čau atkal. Tā, no pilsētas mēs mazliet dabūjam pa šoseju paiet. Jā, bet nu tagad jau atkal ir baiga labais ceļš. Šoreiz vienkārši, ja būtu labāks laiks, godīgi es taisītu krietni lielāku apli. Jā, jo tagad braukāties pa šitiem te. Jā, un šitais es kritulē. Plikā piecūkojuši te zemnieki, labi, labi. Viņam tas, uj, jopu gan izinoliku. Jā, dubļu sargus vajag. Zieties, kāds te ceļš. Vienīgi paldies Dievam, ka te mašīnas nebrauc. Te īstenībā ir tīrs traktoristu ceļš. Jā. Un tas ir baigi kapitāli. Oj, oj. Es varu tagad mierītā. Oj, muguri izstiepjot. Saspiežot. Nestresojot. Zieties. Šitā filmē. Jūs kaut ko redzat? Nē, jūs ar šitā uzliksim. Nu, vismaz dubļu beidzās. Akmeņi nebeidzās. Es laiku jāuzmanās. Oj, jo, kaut kā uzbrauc. Čuķi nav mījās. Tā kā, vēl tādi, oj, brāviens. Labs. Priekš muguras ir ideāli. Tā kā vienkārši kaifs. Oj, no, tā kā. Nu, 4 km vēl līdz mājām. Vispār štrunc. Tad labi slodzīt no rīta. Lai var kārtīgs brokasts cieist. Oj, jo. Vien redzēties. Brāviens, kādi akmeņi. Redzēties, dubļi akmeņi. Te viss ir. Un tu visu laiku žing, klavierē. Jā, vajag neīstās kaņepes, kur visiem iemet iekšā to video, ka tipa gar kaņepēm. Tā ir prosta nezāle. Citi gan saka, tā ir kaut kāda garšvielā. Krenvīns, es neesmu lauksaimnieks, varat pateikt, kas tas tāds ir. Jā, būtu pat mani interesanti. Jo, godīgi sakot, es Vācijā ļoti daudz ko jaunu ierodzīs, ko es nekad dzīvē nav redzējis. Jā, īstenībā varbūt smaržoju un baigi jocīgi. Jā, piebraukšu mazliet tuvāk. Negribas dubļos līst īpaši. O, dzieties, izstāsti, kas tas tāds ir. Redzēties, puķītis. Izstās jau pēc... Kā? Nezinu. Godīgi. Jā, bet tā kā tā. Laižam rudentiņā tālāk. Oj, jop, to ir mani. Brā, viens nevar lamāties. Būsim godīgi. Centīsimies nelamā... Oj, oj. Nu, kā tu nelamāsies? Jā. Brā, viens. Tik daudz akmeņu. Pirms tam, ka es brau... Oj, johaidi. Skritulēm nebija šitā. Bet pareizā, ko var gribēt, ka viņi nāk, traktori, viežās ārā, iznes visus dubļus, malciņu sagatavot. Un reku tur arī. Izieties. Oj. Nu. Tā kā vēl tā pīrā. Laukos es dzīvoju. Bet, nu, šitas vispār skaitās traktori ceļš, grantene, pēc normatīva. Ja ko malciņu tādēt? Es ejam redzēju tikko bērzlapi. Sāk piekust. Uj, jo! Zities, kā es reaģēju? Smiekli nāk. Yeah. Da labi. Tu vispār brauk nedrīkst. Ko hrena? Viņš brauc. Tur zīme. Vai paziņosim policējiem. Jā. Nostučīsim. Zenamies pakaļ. Vai kādi akmeņi. Lavierējam. Meitenes cerams piecākušās. Jā, vas tos stiklus visi
slapš. Jā, tā kā kaut kā tā. Labi, pagaidām piebremzēšu. Dāj.